Jo, es tikko piecēlos un es vienkārši izdomāju, kas jau tu stāsīt video. Es iešu dušā un skrš. Tiekamies tūlītās. Nu, bāc, ej, galī. Iedomājieties, zini, kas tikko notika? Cits bija? Es jau paveicu... Es jau nofilmēju tikko video pirms 10 minūtēm. Viņš bija tā kā diezgan labs. Un es vienkārši, es tā kā ielieku siliku video iekšā tajā programmā. Nu, es tipā siliku kompītu video. Es tāds, baigi labi, jā. Es pat jums priekšu. Man bija fokus rulītas blakus nolikt šeit uz galda. Un es viņu, kad noliku pie zemes, es viņu izkustināju. Es uzmēju, ka man fokus tur izmainījās vienkārši. Man tā kā blurā viss. Un es vienkārši pēc tam runāju desmit. Es tā kā tāds muļķis, pat neredzēju, ka man ir ārā no fokus viss. Jā, tāpēc man mums tas jāizdara vēlreiz dēļ jums. Bet jā, lieta tāda. Viens čūvītis uzrakstīja, ka viņš baigi gribētu tā kā Edgars Keiris, man liekas, ka viņš gribētu tā kā, lai es pārunāju par to, kādas es izmantoju stetingus kamerai dažādos apstākļos. Un man liekas, ka šito esmu runājis, bet nu, okei. Tas vienkārši tas, kā es lieku savu sevi iestatījums, jā. Tātad par to, ka jūs, ka labi paisim. Ir tāpēc, ka saulīte ir tur tā, bet viņi ir tiešais mākoņi, tāpēc tik ļoti nespīd. Un viss ir tāds diezgan labi apgaismots, jo bieži vien ir problēmas tādas, kad saule spīd precīzi virsū. Un ja jūs domājat, ka tas ir labi, nē, tas nav labi. Tāpēc, kad ja tev saule spīd reāli tā kā virsū, es uzmēju, kad ir viss gaiši. Un tev highlight, un tās gaišās vietas vienkārši pārbliestas vispāri. Un tumšās vietas ir viss vienkārši melns, tad ir tik liels kontrasts, un viņš ir tik nesmugs. Bet, piemēram, ko es daru pašlaik, ja? Es esmu tagad, es sēžu, es esmu laukā, saule spīd. Man nav nekāds elektriskais apgaismojums pašam, jo vienkārši nevaru viņu pārtransportēt, jo man nav mašīnas vēl. Un man ir virsū lēca, kurai ir ND filtrs. Tās apmēram tāds tā kā saules brīles tev, jo, kā jau es pirms tam runāju vienam video, kad tu saliec visus iestatījumus pareizi, ne, kā tu tur gribē, blablabla, bet beigās iznāk tā bilde, vai ne pārāk tumšu vai pārāk gaišu. Manā gadījumā tas ļoti bieži ļoti gaišu, tāpēc izmantoju ND filtru, kā saulesbrils, un uzlieku viņu gaišāk vai tumšāk, kā man vajag. Šādā dienā man ļoti patīk, es piemēram runāju, ja es gribu, lai fokus ir uz manī. Fokus manī, es domāju tā kā, lai jūs skatāties uz manī, ko vai tās lietas baigi tu, man tāpēc nav tik daudz blurs, bet man ir 2.8, man liekas, ka man ir 2.8 f-stops. Es cenšos izmantot pēc iespējas mazākus f-stops, jo tas, kas man patīk. Es cenšos izmantot pēc iespējas mazāku f-stopu, jā. Es lieku kaut kur f-2.8 uz lēcas, tas viens mazākais šīs lēcas. Tāpēc, ka es gribu, lai fokus ir uz manīm, ka jūs skatāties, nevis kaut kur tur, tā vai tur, vai... Tas arī ir fokus, jā. Jā, tas mans mikrofons, ha-ha-ha. Nevienmēr mazākais f-stops būs atbilstoši tam, ko tev vajag nofilmēt. Tas atšķirīgs ir arī no tā, ko tu tieši gribi, ko tu gribi ar to pateikt un ko tu gribi beigās redzēt. Jo ir bieži tā, ka tu filmē kaut ko, tu vēlēsi fokus šo lietu, bet tu gribi, lai cilvēks arī redz, kas ir aiz muguras un ne backgroundā viņam. Es uzmēju, ka f-stopam būs jābūt lielākam, kā tavs, nevis tavs mazākais, ko 2.8, lai ņem kaut kādu 4 vai 5.6. Bet atcerties to, ka lielāks f-stops veido tumšāku bildi. Un ar ISO es cenšos tā kā vienmēr turēt pēc iespējas mazāku, bet izmantu šo kameru, man ir Blackmagic, kuram native ISO, laikam, ir 400. Kad uz 400 ISO man būs lielākais dinamiskais range, tāpēc liek to vienmēr cenšos likt uz 400. Dinamiskais range ir tā kā, cik daudz man ir melnās krāsas, un cik man daudz baltās. Un... Turpinam. Piemēram, mēs nesen tikko pabeidzām filmēt, es jau pabeidzu taisīt Bill Karlikas mūzikas video. Un viņš reka manu mamu nāk. Čau, mam. Ko? Tu var runāt? Es izgriezīšu ārā.
Kas ir? Jā. Es taisu tā kā video. Jā. Mēs pabeidzām to Karļika video, un viņš baigi gribēja, lai es taisu baigi smooth. Kaut vai man vajadzēja izmantot stabilizatoru, bet man bija slimums viņas laiku tur taisīt. To, ko es darīju, lai mazāk krastītos visa bilde, ir tas, ka izmanto šo lēcu, kas ir baigi platā. 17 mm viņai ir, kaut vai man ir crop sensors, un tie bija 24 full frame. Izmantoju pēc iespējas platāku leņķi, lai jums nebūtu baigais shakes, vai ne? To es daru, ja man vajag, lai viņš cenšās, lai viņš būtu tāds smooth, vai ne? Tās, lai nekritās, es cenšos izmantot platāko, kādu es varu. Un, jo, ja es iezumošu vairāk, tad, piemēram, ja es bišķiņ kratīšos, kad filmēt uz rokas, tu varēsi ļoti daudz labāk redzēt. Nu jā, tas pats, kad es filmēju slow-mo un kad es filmēju parasti 24. Piemēram, tagad es filmēju parasti 24 frame per second, vai ne? Jo es zinu, ka es viņu pēc tam nepalērināšu vai nepātrinās vienalga. Nepalērināšu to video, bet ja, piemēram, es filmēju kādu mūzikas video un viņi tur dzied, es uzmēju, ka es tur likšu 24 frame per second, jo es tur nepalērināšu. Taču pēc tam, kad es filmēju b-roll, ko saka b-roll, tas ir tāds, kad, piemēram, tev ir vajadzīgi brīži, kad, piemēram, tev jāieliek ir. Ok, pieņemsim, ok, es jūs parādīšu piemēru. Es filmēju kaut kādu, nav pārāk gaiši viss. Es filmēju kaut kādu interviju, vai ne, tur ne, un viņi tur runā, ka viņiem baigi garšo pizza. Bet viņi tur kaut ko noraustās, jeb, ka, nu, nevar likt to video vai kā, bet arī tu gribi, lai ir interesantāk skatītājiem. Tad mēs liekam iekšā tādu lietu kā b-roll, kas ir tāda lieta kā, piemēram, viņi saka to picu, un es atkal nofilmēju kaut kādu b-roll. Es nofilmēju picu, piemēram, slow-mo, un eritīgi smukus taisa sequence, taisa tāda ķipa piciņa, tur no šīs puses, no tās puses, un es to uzlieku virsū, kamēr viņi runā. Tas ir b-rolls. Un tādos gadījumos, jā, es izmantoju slow-mo, es viņu vienkārši palēninu. Es filmēju 6 kāds, 50 kadriem sekundēm un pārlēnu šeju 24, dažreiz ņem arī 120. Yeah, man. Tā kā tā. Es nezinu, ko es vairāk varu pateikt, ko es izmantoju. Ja jums ir kaut kāds specifiskāk jautājumi par to, ko es izmantoju, kuros gadījumus, tā kā, ko jūs gribat zināt, vienkārši raksti virsū, ja tas būs diezgan interesīgi un tu gribēši nofilmēt, es uztaisīšu video par to, jo man jātaisa tas, ko jūs vēlaties, nevis to, ko es vēlos, tāpēc ka skatītāji beigās esat jūs, un tāpēc jums jāras komentāros, ko jūs tieši gribat uzzināt, okei? Okay? Jā. Yeah, man. Un arī ir doma, ka es varētu uztaisīt kaut kādu video, kas ir manā skolas filmā. Kas ir manā kamerā, kas ir mans quickcuts, kas ir mana tehnika, ar ko es filmēju. To arī varētu uztaisīt kaut kad. Bāc! Zini, kā es gribēju šo video? Es gribēju piecelties reāli, es izdomāju, jau es uztaisīšu video. Es gribēju nošāvāties. Un uztaisīt video, bet nē, man bija tik daudz problēmas, kas man bija jādabū, un ka man viss salikas, jo es pamodies. Bāc, man balsvars nav tik zem, kā es to gribēju. Jā, bet tā, es jums netraucēšu laiku, ja tas video lai ātri, lai es saprotu, kas informācijas, jo pārpēc varētu visu pateicu, jo man nereāli krīzes nariem tie čuhani, kas taisa kaut kāds video, un es tā kā gribu uzzināt vienu atbildu, nu tā kā pa visu video man jāstāst vienkārši visu 15 minūšu video, kamēr viņš kaut ko tur runā, blablabla, kamēr es uzzinu to vienu lietu, kas man bija jāuzina. Tāpēc jā, ja tev patik tas video, spied laiku, un cerams, ka tiksimies nākušajā video, kad tu uzrakstīsi, tieši tu uzrakstīsi to, ko tu vēlēsi uzzināt vairāk. Peace out. Nē, es nedarīšu to kaut kādu transition, es vienkārši izstājušu kameru.